Lielā piekdiena, Kristus ciešanu un sāpju laiks, ko visā pasaulē kristieši izdzīvojot krustaceļu. Šāds ekumēnisks krustaceļš, kas ved cauri visai pilsētai, jau tradicionāli notiek arī Madonā, aicinot aizdomāties par lieldienu, patieso būtību, par Jēzus upuri un tā nozīme katra mūsu dzīvē. Man līdzās iet Jānis, kuram šis krustaceļš nav pirmais un noteikti ir arī jau pārliecība, kādēļ tu to dari. Es padalīšos, atceros ļoti labi savu pirmo krusta ceļu, kad man bija ļoti liela vēlēšanās iet, bet bija kaut kāda iekšēja kautrība, neveiklība, iet pa pilsētais krusta. Tas bija pirms daudziem gadiem, bet salīdzinot tagad es eju ar tādu atbildības sajūtu un gribas katru ņemt aiz rokas un vest sev līdzi. Krusta ceļš, kura pirmsākumi meklējami Jeruzalemē, kad kristieši vēlēdamies pārdomāt un izdzīvot Jēzus ciešanu ceļu apmeklēja tās pašas vietas, pa kurām gāja Kristus uz Golgātas kalnu, sākās ar lūkšanu Madonas Romas katoļu baznīcā, kam sekoja gājiens caur pilsētu, apstājoties 14 stacijās, tur aizlūdzot un pārdomājot Jēzus pēdējās stundas no apcietināšanas brīža līdz nāvei pie krusta. Un katrā šajā stacijā es varu iedomāties sevi Kristus vietā, un vai es tā spētu pilnīgi, tā kā Jēzus Kristus pilnīgi bezvainīgs, upurēties citu labā. Un godīgi sakot, nē, es to nevaru, jo es esmu miesīgs un bezspēcīgs, bet ir, tas ir mērķis, kā tiekties. Starp krustaceļa gājējiem gan dažādu konfesiju, gan paaudžu cilvēki, katrs ar savu gājiena mērķi, taču ar vienotu pārliecību par vēsturisko notikumu patiesumu un dieva vadību dzīvē. Es eju kopā ar savu ģimeni un ar nodomu, lai Dievs palīdz pārvērt visas ģimenes grūtības un problēmas. Un es esmu gājusi arī svētceļojumā un krustaceļš mani uzrunāju un es esmu pārliecināta par sevi un par savu ticību un ka šajā ziņā manu draugu domas mani neuztrauc. Es eju krustaceļā, tāpēc, ka es mīlu Jēzu un Jēzus ir tik daudz manā dzīvē darījis, ka es ilgojos būt klāt ar brāļiem un māsām no dažādām konfesijām un arī viņš ir manā dzīvē ienesis daudz dzīvību un dziedinājis manu sirdi. Krustaceļā daudz mina tās sāpīgos punktus, kur ir vajadzīga Dieva gaisma, mīlestība, spēks. Un es gribu vēl vairāk atvērt savu sirdi un dzirdēt. Dievs iedeva, atstāja mums laimes formulu. Kas tā laimes formula? Vienkārši 10 baušļi. Un cilvēks radoši būdams, jā, nu jā, nu skaisti tie 10 baušļi, bet es taču arī esmu kruts, es arī pielikšu vēl kādu bauslu klāt. Vai arī, piemēram, nu, otro un devīto tā ritīgi nepildīšu, vai tā pa pusē pildīšu to bauslu. Nu redz, tur tie grēki sākās visi, jā. Bet ja mēs elementāri dzīvotu un tikai tos 10 baušļus izpildītu, mēs būtu laimīgi. Kā uzsver Artūrs, kurš plaši pazīstams kā profesionāls mūziķis un izcils mūzikas pedagogs, iepazīstot Dievu vaigā, viņa dzīve krasi mainījās. Es pateicos Jēzum, ka viņš man ir palīdzējis, ka viņš mani izvilka no ļoti lielas bedres ārā. Un es esmu tagad laimīgs. Un tagad vairs es uz šo pulciņu, kas mums aiz muguras, es vairs neskatos skeptiski, bet es tieši domāju otrādi. Žēl, ka visa pilsēta šeit nepiedalās, ka visi negrib būt laimīgi, tikai daļa. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.